Latvijā valsts kontrole revīzijā ir pievērsusies izglītības tematikai, izvērtējot pedagogu pieprasījumu plānošanu un piedāvājuma nodrošināšanu. Jā, tāpat analizēti, kādi uzlabojumi veicami, lai labāk rūpētos par pedagogu noturību profesijā. Un turpmākajās minūtēs intervijā ar valsts kontrolieri Edgaru Korčāginu. Labrīt! Labrīt! Skaidrs, ka arī izglītībā cilvēku resursi ir tas pats būtiskākais – bagātība, protams. Un lasīja, ka katru gadu tiek sagatavot vairāk nekā 1000 pedagoģiskās izglītības programmas absolventu un 81% absolventu uzsāk darbu nozarē. Nu, šķietami, ļoti labs procents, bet nu, kur tad viņi ir? Ja reiz gadu no gada, arī šeit mūsu studijā mēs vienmēr runājam par to, ka trūkst un trūkst arvien vairāk tie pedagogi. Jā, nu tieši šie ir arī iemesli, vai šie jautājumi, ko jūs nosaucāt, kāpēc mēs šajā revīzijā padziļinātu šo jautājumu vērtējām. Un kaut arī, jā, tiešām mēs katru gadu sagatavojam aptuveni 1000 jaunos skolotājus. Mēs redzam, ka tuvāko 5 gadu laikā, pēc tam, kad viņi ir sākuši darbu nozarē, viņi šo darbu pamet un aiziet no nozares vispār. Vai ir secināts, kādēļ tātad trešdaļu? Pirmo 5 gadu laikā pamet pēc darbu uzsākšanu šo profesiju? Iemesli ir daudz un dažādi. Un, lai saprastu un padziļinātāk izprastu šos problēmas, ar kuriem skolotāji ne tikai jaunie saskarās, mēs aptaujājām gan topošos skolotājus, gan jau esošos skolotājus. Un faktiski iezīmējās tad virkni jautājumu bloku, ja tā var teikt. Un atlīdzība nebūtu nav tas pirmais jautājums. Faktiski pirmā lieta, ko minēja pedagogi, ir nepārtrauktās reformas, izmaiņas sistēmā, kas viņiem traucē darbu un faktiski lielā mērā arī apgrūtina mācību procesu nodrošināšanu. Nu, es tikai minēšu vienu piemēru, jo tad pirms šī mācību gada sākuma, tikai 2 nedēļas pirms tā, notika pārlikšana iepriekš iecerētāja vērtēšanas sistēmas maiņai. Pirms 9. Klašu izlaidumiem tika mainīts atkal pieeja, kas iepriekš bija iecerēta par minimālā sliekšņa noteikšanu. Šādi un citādi piemēri ir tie, uz kuriem arī norāda skolotāji, kas, protams, apgrūtina viņiem dzīvi. Otrs būtiskākais bloks, ko skolotāji min, ir dažāda veida profesionālā atbalsta trūkums, ko skolotāji izjūta savā darbā, sākot ar metodisko atbalstu, kurš nav pietiekami nodrošināts ne valstiski, ne no pašvaldības. Un mēs redzam arī skolās, tikai 20% skolu ir metodiķi. Līdz ar to skolotājiem pietrūkst satura atbalsta attiecībā par to, ko mācīt. Un tad jau tālāk arī citi iemesli, kas ir saistīti ar psiholoģisko atbalstu, ar kompetences paaugstināšanu un citiem būtiskiem jautājumiem. Nu, tad es saprotu jūsu vārdiem arī, ka runa ir par atbildīgo institūciju pārvaldību, ka tā nav bijusi tāda, lai sagatavotu nepieciešamos pedagogus. Es zinu, ka ir jau ar šo revīziju iepazīstināta arī pati ministrija. Viņa, nu, tātad ministrija šodien arī rīko preses konferenci, lai par saviem nu, kaut kādiem verdiktiem pēc šīs revīzijas ziņot plašākai publikai. Vai jums ir bijusi komunikācija ar ministrijas pārstāvjiem, vai viņi jau ir kaut kādu vārdu, kādu atbildi teikuši? Jā, pilnīgi noteikti. Mēs arī esam vienojušies, ja tā var teikt, par ceļa karti turpmākajiem darbiem, kas ir jāveic gan no ministrijas puses, gan jāsaka arī no citu institūciju puses, jo skaidrs, ka jautājums par pedagogu attaudzi un pedagogu noturību nav risināms tikai no ministrijas puses. Šeit būtisku lomu spēlē arī pašvaldības un būtisku lomu spēlē arī paša skolu vadība, no kurām arī daudz kas šeit ir atkarīgs. Un ar ministriju mēs esam vienojušies par virkni ieteikumu, kurus jau daļu līdz nākamā gada beigām, bet daļu ilgākā termiņā arī ministrija ir apņēmusies ieviest. Kas šajā ceļa kartē ir? Nu, pirmām kārtām jau risināt jautājumu par to, kādā veidā mēs plānojam, cik daudz un kāda veida skolotāja mums būs nepieciešama. Jo mēs redzam, ka līdz šim tas lielā mērā ir bijis balstoties uz to, kurās profesijās, kurās izvēlēs skolotāji jaunie piesakās, netik daudz uz reālajām skolu vajadzībām. Otrs sasāpējis jautājums, protams, ir par skolu tīkla izveidošanu un pārveidošanu pašvaldībās. Jo mēs redzam, ka tajās pašvaldībās, kuras ir ieguldījušās skolu tīkla ilgspējīga modeļa izveidošanā, tas ir ļāvis gan paaugstināt skolotājiem slodzes, paaugstināt atalgojumu un diezgan ievērojumu, un ir palīdzējis arī pašvaldībām ietaupīt līdzekļus, kurus tieši šo te atalgojumu palielināšanai var novirzīt. Nu, šeit ministrijai, protams, ir jāsadarbojas ar pašvaldībām. Un risināt arī šos jautājumus, protams, par psiholoģiskā atbalsta, metodiskā atbalsta, slodzes sabalansēšanas jautājumiem, kas arī ir nemazāk būtiski. Nu, tātad es saprotu, ka to akmentiņu var mēs ne tikai ministrijas virzienā, bet arī pašvaldību, bet kā ir ar pašām skolām, cik liela atbildība ir tām? Arī skolas ir, protams, ļoti būtisks elements, jo daudz no tiem jautājumiem, uz kuriem norāda skolotājiem, kurus mēs apskatījām arī šajā revīzijā, faktiski ir atkarīgi no skolu vadības.
Skaidrs, ka Izglītības un zinātnes ministri ir veikusi arī vairākas darbības un pasākumus, lai mazinātu pedagogu trūkumu izglītības nozarē. To mēs vēlreiz dzirdam no nozares ministriem, no konkrētāk no ministrēm, vismaz pēdējo gadu kontekstā. Nu, bet tie tomēr vairāk ir tādi īstermiņa, ilgtermiņa risinājumi, ko kopumā piedāvā ministrijas pat labam vai kā ir? Ir pasākumi, kas ir sekmīgi īstenoti, un, protams, to arī pedagogi, un es pieļauju, ka visi augstu novērtē, bet ir virkne lieta, kas ir jānovērš, lai mēs runātu ar pārliecību, ka pedagogi mums ir šodien un būs arī turpmāk. Ko visam vēl piešķir tas fonds, katru gadu runājot par pēdiņās labajām attiecībām starp ministriju un arotbiedrību? Tas droši vien arī. Nu, protams, es domāju, ka ne jau pa velti arotbiedrības runā par tiem jautājumiem, kas skolotājiem sāp, ja tās ir lietas, kas netiek gadiem risināts. Es minēšu tikai vienu piemēru pirms jau, nu, vairākiem gadiem. Valsts kontrole vienā no savām revīzijām norādīja, ka nav normāli, ka skolotāji savu jauno atalgojumu uzzina tikai vienu mēnesi pēc mācību gada sākuma. Šī lieta vēl joprojām nav atrisināta. Kā jūs vispār teiktu, ko mēs kā valsts, arī kā sabiedrība nu, kopumā zaudējam, ja reiz nav efektīvas darbības nu, plānošanas arī no nu, pārsvarā jau no ministrijas puses, bet kā mēs šodien arī noskaidrojam, tātad ne tikai arī no pašvaldību un skolu puses? Nu, skaidrs, ka izglītības sistēma ir priekš bērnu. Priekš mūsu bērniem, lai viņi būtu maksimāli kvalitatīvāku izglītību. Un tas ir tas, ko mēs riskējam arī zaudēt. Vai nu attiecībā par to, ka mēs redzam, ka ir vēl joprojām skolas ar ļoti maz skolēniem, kuriem šajām skolēniem ir ierobežotas iespējas attiecībā uz to kādus priekšmetus apgūt uz ārpus skolas dažādām izglītības iespējām. Mēs redzam, ka vēl joprojām ir apvienotās klases, atsevišķos gadījumos, kad ir, teiksim, 6. Klasē viens skolēns, kas ir spiests mācīties apvienojumā ar 5. Klasi, nu, kas, protams, neveicina skolēna kvalitātes uzlabošanu. Līdz ar to šīs lietas ir jārisina, lai primāri jau, protams, uzlabotu izglītības kvalitāti mūsu nākamajiem pilsoņiem. Jā, runājot par šiem ieteikumiem un ceļa kartī, kā notiks valsts kontrolas sekošana līdzi tam, vai kas tiek mainīts vai tiek ieviests? Mēs sekosim līdzi, ko dara Izglītības ministrija. Izglītības ministrija arī sniegs mums informāciju par to, ko tā ir īstenojusi un kādas veida izmaiņas ir paredzētas. Un tad jau attiecīgi mēs vērtēsim, vai tas, ko ministrija izdarījusi, ir risinājusi šīs te revīzijā redzētās problēmas. Nu, cerams, ka tas šajā reizē risināsies krietni ātrāk, nevis, kā jūs jau nu pat arī salīdzinājāt, tātad par atalgojumu veidu, kas tiek, nu, kas nekas nemainās situācijā. Ko, paldies par sarunu, paldies, ka izcējāt arī valsts kontrolas revīzijā secināto, un to šodien atliek gaidīt arī Izglītības un zinātnes ministrijas, kā Dano teica, verdiktu daudzos dažādos jautājumos, tad lūkosim arī, kāds ir pašreizējais viņu redzējums. Paldies par sarunu šodien. Paldies.